Jā, jau ieradusies etiķetes un protokola eksperta Irma Kalniņa. Labrīt! Labrīt! Varbūt pastāstiet sākotnē, kāda ir jūsu pieredze strādājot gan ar Latvijas prezidentu komandām, gan arī tā starptautiski, lai cilvēki zina. Jā, nu, esmu arī bijusi kopā prezidenta Zatlera komandu, un man arī tas gods manā garā mūžā arī nevis tiešā veidā piedalīties, bet novērot Amerikas prezidentu un viņu dzīves biedru gaits un pienākums. Pirmais jautājums, ko gribētu jums uzdot Latvijas nesenajā vēsturē, nu jau otro reizi valsts prezidents tiek ievēlēts ar ļoti plašu negatīvu rezonansi. Un kā tas jūsuprāt ietekmē vispār šo valsts prezidenta institūciju kā tādu, un varbūt kā tas arī izskatās starptautiski? Jā, situācija ir ļoti trausla. Un šobrīd viņi ir arī pilni ar sarežģījumiem, un man tā šķiet, kad nu, šī brīdī, kad ir tāds status dzīves biedrei, tad tas tikai pataisa to situāciju vēl sarežģītāku. Ja tas attiecās uz protokolu, tad pēc protokola pienākumiem dzīves biedrei ir obligāti jāpiedalās inaugurācijā. Bet citādāk, nu, viņas tiešie pienākumi nu, nav, tā ir brīvā izvēle. Un ir tā, kad prezidents dodas ārvalsts vizītēs, viņam ir tā priekšrocība izvēlēties savu kundzi ņemt līdz vai arī nē. Dažās valstības, piemēram, Serbijā ir prezidents ar savu dzīvesbiedru, savu kundzi, laulāto draudzeni. Un viņi izvēlas palikt mājās, jo viņiem ir maz bērni un pienākums paliek mazliet sarežģītā dalīts ar ģimeni un pienākumiem. Bet tā ir viņu izvēle un es domāju, nevarētu teikt tieši, kad mēs esam tāda līdzvērtība ar Serbijas prezidentu, jo tur ir atkal laulība. Es gribētu minēt Islandu. Islandas prezidentam ir partneri. Un viņa arī piedalās pieņemšanām un ceļo viņam līdz. Premjerministri ir lesbieti. Tātad Islandas nu, piemērs ir mazliet unikāls. Tad mūsdien pasauli attiet no šīm tradicionālajām. Jā, tieši tā. Un ja tā padomā par to gal beigās, tā ir Bērziņkunga privātā dzīve. Tā īstenībā ļoti trausula teritorija. Francijā pat tāda prezidenta privātā dzīve nav publiski apspriežama. Bet par viņu ļoti daudz zinu. Bet par viņu ļoti daudz zinu, un Sarkozī kungs pat ir šķīries savu prezidentūru laikā. Bet redziet, mēs esam tomēr jauna valsts. Un kā jauna valsts, man liekas, prezidenta tēls, nu, es arī izteikšu, kā es personīgi domāju, ir ļoti augstā līmenī vērtēts. Un ja mēs domājam par to ārvalsts skatu uz to, domāsim, kā mēs pašjūtamies. Noteikti, kad mums pirmā lēdī nebūs. Jo šī funkcija nav piederīga pirmai lēdijai. Ja dzīves biedrs, kas tikai dzīvo kopā ārpus laulības, tad tas atkrīt. Un man liekas, ka būtu ļoti jauki, ja mēs varētu padomāt par to pozitīvo tēlu un varbūt ar cerību, ka tas tik mainīts. Nu jā, nu, laikā, kad arī valstī runā daudz par šīm ģimeniskajām vērtībām, tas arī tādā mazliet nonāk. Mazliet, jā, es domāju, es apsveicu, kad ģimene ir un kad sešgadīgs bērns ir, un tas ir viss ļoti jauk un skaists, bet nu, tā ģimenes vērtība vai tur ir vērtība ar apstiprinājumu juridiski vai tāpat dzīvošana kopā, es neesmu atnākuši šodien tos piest. Protams, man rūp ir prezidenta tēls. Par prezidenta tēlu runājot arī šis, kā jau es minēju, fakts, ka prezidents tiek ievēlēts ar šo negatīvo rezonansi jau otro reizi. Kā Jā. Tas ietekmē prezidenta institūciju vispār kopumā? Kā varbūt vai tas nenonivelē šo pirmo valsts statusu pirmās Sapratu. Personas? Tam nevajadzētu. Īstenībā viņa privātā dzīve nevajadzētu skārt viņa profesionālā. Kopumā, kaut vai šī ievēlēšana, kas sabiedrībai nav tīkama vismaz pirmajā brīdī. Tur mazliet ir jautājumi un mēdī un viss dzeltenā presa ļoti cer uz šādām ziņām un cilvēkiem uzreiz varbūt nepaliek tās zināšanas par tautsaimniecību un citu viņi tikai saprot šo negatīvo. Un neslēpsim to, kad arī ārvalsts presa to meklē, tas ir interesanti. Un būtu jau ļoti skaisti, ja prezidentam būtu viss pilnīgi zolīdi un kārtīgi un nebūtu kaut kas viņu, kādu skeletu viņu skapī.
Vēl arī runājot par to, protams, politiķi ar savu nu, rīcību ievēlot prezidenta amatā cilvēku, kas varbūt nu, pēc sabiedrisko aptauju aplēsēm liecina, ka tas nebija populārākais kandidāts. Tomēr kā jūs uzskatāt, vai šī diezgan lielā cilvēka agresija jau pēc brīža, kad prezidents ir kļuvis par, nu, tātad viņš ir ievēlēts šajā amatā, zināmā mērā viņš ir guvis tādu kā valsts simbolu statusu, vai šī lielā agresija no sabiedrības puses un bieži no mediju puses arī pārstāvju, kā jūs to vērtējat? Nu, no uzvedības puses, es domāju, ka tas ir ļoti žēl, kad cilvēks, kas ir iestājies savā amatā, kad tiek apsaukāts. Vienalga kā, es domāju, mums ir jābūt cilvēku cienīgiem, un nu, tā uzvedība man mazliet aizstāja. Jo arī Zaltleru kungam sākotnēji bija pilnīgi tas pats, un viņš ir gājis pilnīgi tam pašam cauri. Jā, un beigās cilvēkiem ir jāatdzīst, varbūt tie, kas arī pret viņu ir izturējušies slikti, ka viņš tomēr ir bijis valsts augstākā samata personas cienīgs. Redziet, jums ir pilnīgi taisnība. Ir jāatdala to amatu no to personību. Un par cik mums ir prezidents, mums būs prezidents uz nākamajiem 4 gadiem, kad varbūt mums ir tās personības jānoliek pie malas un jāskatās tikai kā atbalstīt šo amatu. Jo šis amats un šis cilvēks tomēr gan ārvalstīs, gan pie mums paši Latvijā tomēr pārstāvē šo institūciju. Un tas nav produktīvi šī brīdī arī to kaut kādā veidā vēl skatīties negatīvi uz to. Tas tiešām tas neko labi nedara. Tas tikai palīdz ar mūsu emocijām. Jā, mēs esam varbūt sašutuši. Un tagad pēdējās dažas dienas es esmu to ļoti izjutusi, gan ceļojot uz laukiem, gan tepat pilsētā. Kad cilvēki tā nu, apjukuši. Viņi tā īsti nesaprot, kas notiek un kāpēc tas ir viss noticis un kādā veidā. Un drīzāk, kas būs nākotnē. Jo nākotnes jautājums, man liekas, ir vēl būtiskāk. Kas būs rudenī? Jā, kāda saima tiks ievēlēt. Un prezidents ir pašā galā, stāv pār pa visu. Un es domāju, šeit mums ir vienkārši arī ar saviem spēkiem jāpalīdz, lai tas būtu pozitīvs tēls. Vēl noslēgumā daudz arī tiek runāts par to, ka Zaltleru kunga gadījumā, gan arī Bērziņa kunga gadījumā, lai gan Bērziņš it kā ir nācis no saimas puses, bet šie cilvēki nav ar tādu izteiktu oratoru mākslu, un viņiem ir zināmā mērā grūti, vismaz sākotnēji arī Zaltleru kungam, sevi pozicionēt un prezentēt sabiedrībā. Kā jums šķiet, kā līdšanēja nu, gan prezidents Zatlers, gan arī Bērziņa kungs, kā viņi tiek galā ar šo? Un vai viņiem arī ir nepieciešama kaut kāda mācība, iziet cauri kaut kādām mācībām, lai sevi spētu prezentēt no augstākajā līmenī? Tas tikai būtu ļoti pozitīvi, ja paši saprot, kad ir tāds vājas vietas un runas mākslu var iemācīties, pat es ejuši met 6 gadiem, jo gal beigās tas ir, ko cilvēks uzreiz dzird, balss melodija, mīmika, ķermeņu valoda, un man liekas, tas palīdz tuvināt to tautu ar to prezidentu. Un ja viņš var iemācīties, kā to darīt, es tikai domāju, ka tas būtu ļoti vēlam, gan ar apģērbu, gan ar visām pārējām lietām. Novēlēsim noteikti to Jā. Būs jaunajam prezidentam. Pēc īsas pauzes